Tātad piemērs viens šodien, kā izmantot pārtraukumus. Tu pēc labāk izmanto, piemēram, pogu nolasīšanu pārtraukumos. Tad jā, tagad ir reprogrammēts ar pārtraukumu. Var redzēt, ka netiek no tā, cik ātri tiek nospiesta poga. Tātad mikrokontrols paspēja to apstrādāt. Un tātad noreaģē uz tās nospiešanu. Šobrīd tad ieprogrammēts mikrokontrolers, izmantojot tādu programmatoru, tā ka pogas apstrāde netiek veikta pārtraukumā. Var redzēt, ka citreiz nospiežot, ja poga tur ilgāk, pirms noreaģē, ja nospiež īslaicīgi, var arī nenoreaģēt. Tad tūlīt arī attiecīgi parādīšu to ar pārtraukumu, kāpēc citreiz labāk ir veikt pogu apstrādi pārtraukumā. Šobrīd kodā ir uzlikta tikai pusi sekundu liela aizture, taču jau ir novērojamas problēmas, ja ilgstošāk netiek paturēta poga. Šobrīd ir ieprogrammēts tas pats kods, tikai pogas apstrāde ir ievietot pārtraukumā. Var dzirdēt, ka uz katru nospiešanas reizi tātad noreaģē sistēma, aizturēja tāpat saglabāt. Tātad 5 milisekundes. Protams, pārtraukums var izmantot arī daudzām citām darbībām, nevienu pogas nospiešanai. Tas ir atkarīgs no projekta, no tā, kādas funkcionalitāte nepieciešama, kam ir augstākas prioritātes.